Bet Latvijas Pasta klientiem turpmāk būs pieejamas maksājuma kartes. Ar tām varēs norēķināties par pirkumu un izņemt skaidru naudu bankomātos visā pasaulē. Iespēja saņemt karti varētu būt svarīga tajos lauku reģionos, kuros nav banku filiāļu. Turpina Madara Līcīte. Latvijas pasta norēķinu sistēmas klientiem pieejamas vīza maksājuma debitkartes. Pat laban pasta norēķinu sistēmā ir apmēram 100 tūkstoši klientu un tiek prognozēts, ka daļa no tiem izvēlēsies saņemt arī maksājuma kartes. Un īpaši šobrīd, kad vairākas komercbankas ir pametušas laukus, tad mēs palīdzam klientiem kļūt pieejamākiem apusēji un dodam arī viņiem papildus rīkus, lai viņiem tas ir ērtāk. Mēs redzam, ka mūsu pakalpojumiem jau līdz šim bez kartēm šis pieprasījums bija, tāpēc mēs redzam, ka tas pieprasījums būs vēl lielāks. Nākamais solis Latvijas pasta maksājuma attīstībā varētu būt kredītkaršu ieviešana. Debitkartes ieviešana ir nozīmīgs solis Latvijas pasta tālākai finanšu groza attīstībai, un droši vien, ko mēs šodien tad varam novēlēt, domāt arī tālāk, noteikti nākamais solis būtu kredītkaršu ieviešana, piesaistīšana šiem te pasta norēķinu sistēmas kontiem. Latvijas pasta maksājuma kartes ļaus veikt maksājumus tirdzniecības vietās internetā, kā arī izņemt skaidru naudu bankomātos visā pasaulē. Izveidot arī mobilā lietotne, kurā pagaidām var apskatīt konta atlikumu, izsekot transakcijas un pieteikt karti, bet šā gada rudenī tajā varēs veikt arī maksājumus. Madara Līcīte, Mikola Bastanžijevs, Latvijas televīzija.